Pirms mēneša daudzas panorāmas skatītājs satrauc ziņa par diviem maziem bērniem, kurus pašvaldības policija atrada dzīvībai bīstamos apstākļos un nolēma nošķirt no vecākiem. Ģimene joprojām nav izpildījusi nosacījumus mazuļa atgūšanai un viņa atrodas bērnu namā. Pērn Rīgā pieņemta aptuveni 120 lēmumu par bērnu atņemšanu vecākiem steidzamā kārtā. Un šo tēmu turpina Zāna Dozola Balode. Pērnā gada decembra sākumā pašvaldības policija atzina, redzētais kādā Pērnavas ielas dzīvoklī nav bijusi ikdienišķa situācija. Gadu un divus gadus vecajiem puikām mājās nav bijis ne pārtikas, ne apģērba. Tas bija tas šokējošais, kad pirmkārt jau, ka šie bērniņi guļ kaila, pilnīgi viņiem drēbīši tur nav īpaši, atrast nevar. Nevar atrast dzīvoklī, ko viņiem pabarot, ko viņiem iedot paēst vismaz, jo viņi pavisam mazi tie bērni. Tā kā varētu teikt, ka arī priekš policijas darbiniekiem šis bija šokējošs tādā veidā pasākums. Tu ir vienam bērnam gulta, ja? Otrs bērns guļ. Ir pagājis vairāk nekā mēnesis. Mazuļi dzīvo bērnu namā un viņiem tiek meklēta audžu ģimene. Mamma abus brāļus apciemo, taču, lai gan laiks laboties un atgūt bērnus ir bijis, ģimenes vide neesot mainījusies. Vecākiem ir stipri jāpiestrādā ar sociālo dienestu un pie savas attieksmes par bērniem, kā arī jāpiestrādā pie saviem sociālajiem jautājumiem. Labdien! Mēs no Latvijas televīzijas. Mēs jums gribējām pajautāt, vai... Kaimiņi teica, patīkams negaidīts žests no ģimenes bijusi atvainošanās. Atnāca zīmīte, mums bija paskastē, bija zīmīte par to, ka viņa atvainojās ļoti par to, kas noticis un apsolās, ka vairāk nekas nenotiks tāds. Gadu un divus gadus vecajiem puikām esot spēcīgi emocionālā saikne ar abiem vecākiem. Bāriņtiesas vadītājs teica, lai gan apstākļu uzlabošanās progress nav novērots, viņš pieļauj vairāk nekā 70% varbūtību, ka puikas ģimenē varētu atgriezties. Šīs gadījumas bāriņtiesas izpratnē neesot raksturojums kā sliktākais. Es to izjūtu tādā veidā, ka šie neteiksim pārkāpumi, bet gribas teikt noziegumi pret bērniem ir arvien skaļāk un skaļāk un tie kļūst tādi ciniskāki no vecāku puses. Lēmums par bērnu steidzamu nošķiršanu no ģimenes pērnu galvaspilsētā pieņemts 120 reizes. Līdzīgs skaits bijis arī iepriekšējos gados. Zāna Dozola Balode, Vāters Blums, Latvijas televīzija.